Šīs ir pieci. Pirmajā sezonā ir klāt desmitais raidījums Radio Ringā, un šodien ir fināls. Fināls, kurā tiekas čāļi, kuri katrs ir uzvarējuši Radio Ringos pa trim reizēm. Trīs reizes katra kontā uzvaras. Tie ir Niks Gaigalietis un Jānis Asars. Esiet sveicināti, labvakar! Aplaus no mums jums, jūs principā jau esat uzvarētāji, nu, tā kā, lai arī kurš būs nu, šovakar uzvarētājs, abiem paldies par to, ko jūs esat jau līdz šim izdarījuši, jo nav nācies viegli, kādas tad ir izskatījušās cīņas, tūlīt pat ar Kristīnu atskatīsimies uz iepriekšējiem raundiem. Niks Gaigalietis šeit bija jau pirmajā raidījumā un pirmajā radio ringā, kad tikās ar Lauri Āboliņu. Nu, Niks uzvarēja, pēc tam sekoja vēl divas ceturtdienas, kurās Niks Gaigalietis tikās attiecīgi ar Edgaru Kalēju un Oskaru Zurkovu. Nu, Nikam bija trīs uzvaras un līdz ar to viņš kvalificējās finālā. Un mēs viņu noņēmām no strīpas, lai dotu iespēju citiem. Tālāk Artis Salmiņš cīnījās pret Mārtiņu Zemturi un Artis uzvarēja un cīnījās jau otro reizi. Malacis. Piektajā raidījumā pret Valteru Krugļikovu, kurš viņu pieveica. Tālāk pret Valteru Krugļikovu sākas savu spēli Jānis Asars, kurš uzvarēja. Nākamās trīs spēles Ilmāra Jākapsona un Naurs Lanku tāpat pagājušajā reizē bija mūsu devītais rādījums. Atceramies ar ekspertiem, spridām par un ap radio ringu. Atcerējāmies, kas tad nu ir noticis šajos iepriekšējos ringos. Svētku desmitais rādījums un radio ringa pirmā sezona ir praktiski noslēgusies atlikušas 50 minūtes, kurās noskaidrosim, kurš no jums ir labāks tomēr. Tāpēc mēs aicinām visus jūs atbalstītājus un arī visus klausītājus iesaistīties un jūs atbalstīt. Šoreiz būs nedaudz citādāk. Skaidrs, ka būs 4 raundi. Pirmajā raundā jūs būsiet sagatavojuši īpašu mājas darbu, vai ne, kurā jums jāpastāsta par jūsu prāt svarīgākajiem pēdējā laika notikumiem sportā. Otrajā raundā, Kristīna, kas būs tur? Otrajā raundā mēs jums ar Kasparu uzdosim katram pa 5 jautājumiem. Jums būs jāatbild precīzi uz jautājumiem. Savukārt trešajā raundā, kas sekos jau pēc ziņu izlaiduma, trešajā raundā mēs teiksim dažādas apgalvojumus. Jums būs jāsaka jā vai nē. Kā tu tur īsti ir? Visam vienkārši izklausās, vai ne? Nu, un ceturtajā raundā būs atkal vecā labā komentēšana, tikai šoreiz nedaudz citādāk. Jums būs pēc katra vārda jāsaka, es esmu baigi labs. Jautrāk. Es esmu baigi labs, tas arī būs, bet jūs klausītāji, dārgie klausītāji, pagaidām nekādas īziņas šodien nav jāsūta. Visu, ko jūs vēlaties pateikt, sakiet sociālajos tīklos Twitterī, lietojot hashtagu Radio Rings. Jūs varat komentēt arī, kāds ir viena vai otras sniegumus, bet balsojumu mēs atklāsim 18.35. Tas būs tieši 15 minūtes garš un norisināsies mūsu mājaslapā. Precīzi linku paziņosim 18.35. Tātad, principā, pirmo punktu jūs varat iegūt šajos te jautājumos un apgalvojumos. Tas, kurš būs labākais, tam jau viens punkts attiecīgi. Vēl vienu punktu var dabūt balsojumā, klausītāja balsojumā, un tad, ja nu būs vajadzīga izšķirošā balsošana, tad klāt kārtā talkā ņemsim mūsu klausītājus, kas uzzvanīs, un tad nu arī attiecīgi, nu, kā saka, izteiks savu viedokli par dalībniekiem. Niks Gaigalietis un Jānis Asars ir, es domāju, ka kārtībā. Nik, Jāni, kādas sajūtas? Čau vispār, labāk. Sveiki, sveiki. Kādas sajūtas, Nik, pirms fināla starta? Teikšu atklāti, varbūt tas ir kāda noguruma fona vai kā, bet šajā raidījumā man ir vismazākais tā sacīt pirms raidījuma uztraukums, un es ceru, ka tas ir uz labu, tā kā runāsim, redzēsim, kā viss notiksies. Niks ir tāds pilnīgi pašpārliecināts. Kā, Jāni, ir ar tevi šovakar pirms fināla? Nedaudz uztraukums ir, kā jau, protams, radio ēterā esot, bet nu, nav, protams, tik trakā pagājušajā. Bet viņi diezgan vēsi izskatās apmīdzēt. Ko jūs te gribat no mums? Jau, nu. Mēs ar Kasparu uztraucamies, man liekas, nedaudz pat vairāk, vai ne? Kā tad? Nu ko, kurš tad sāks? Es domāju, ka nu ir pienācis īstais brīdis sākt pirmo raundu. Pirmais rauns. Un tā tad divas minūtes. Akmeņš šķērs papīrītes. Īsta vīra cīņa. Jā, akmeņš šķērs papīrītes. Akmeņš šķērs papīrītes. 3, 4. Akmeņš šķērs papīrītes. 1, 2, 3. Akmeņš šķērs papīrītes. 1, 2, 3. Un sāk Niks. Jā. Nē. Nē, Jānis sāk. Akmens ir stiprāks par šķērēm. Jānis vēl. Sāk divas minūtes. Vēl.
vēl pakaļ. Man patīk, jā. Divas minūtes pirmajā raundā aiziet tagad Jānis Asars. Tātad nedaudz pastāstīšu par aktuālākiem sporta notikumiem, kas šobrīd ir norisinās sporta pasaulē. Lūdzu. Tad pirmkārt, ko es vēlos pieminēt, tas ir FIFA korupcijas skandāls, kurā ir iesaistīts vairākas augstas FIFA amatpersonas, kur federālais izmeklēšanas birojs un ASV prokuratūra ir uzsākusi lietu saistībā ar korupciju un ir aizturēts jau, kā teicu, jau vairākas personas. Un kādēļ tad vispār ir uzsākta šī lieta? Jo, pirmkārt, jau tas ir par FIFA prezidenta vēlēšanām, kad jau piekto reizi pēc kārtas par FIFA prezidenta pievēlēts Zepps Blatters. Šeit ir nedaudz par balsu pirkšanu un tā. Un otrā lieta ir par pasaules kausa rīkotāju valstu izvēli, ka nākamajam pasaules kausa notiks 18. Gadā Krievijā un 22. Gadā Katarā, kas nav īsti tās lielākās futbola lielvalsts, un tāpēc arī tāda aizdoma ēna ir radusies par visu šo pasākumu. Jā, tas ir viens tāds svarīgs notikums, manuprāt. Otrs būtu NBA fināli, kas ir, kas tūlīt pat šonakt jau sāksies, kuros tiksies Cleveland Cavaliers un Golden State Warriors komandas. Ko varētu pastāstīt, tad izteikumos abas komandas izrādījušas tādu lielu pašpārliecinātību. LeBrons James atzina, ka viņš šobrīd spēlē labāko basketbola karjerā, un es domāju, ka arī Warriors līderi Karijs Thompsons un vispār arī šobrīd rāda vislabāko sniegumu, kādu viņi ir rādījuši, tā kā es domāju, tā būs ļoti interesanta sērija. Un ko varētu noteikti pieminēt, kad nedaudz tā salīdzinot abas komandas, mēs redzam to, ka Golden State ir tāda krietni jaunāk un vairāk balstās uz jaunajiem draftātiem spēlētājiem. Tur ir Karijs Thompsons, bērns no draftātajiem Clevelandai, tur ir Irvings un Thompsons un vēl James, kurš 4. Gadā tika draftāts. Un tad vēl nedaudz, par ko es varētu pastāstīt, tas ir, norisinās arī Roland Garros turnīrs tenisā Francijā, kur mūsu, diemžēl, Ernests Gulbis izstājās otrajā kārtā un zaudēja no 720 punktiem iegūti tikai 45, ko viņš bija pagājušajā gadā iegūts, un šogad viņš pēc šī turnīra citmāk lidos ļoti zemā rangā un būs pat aiz 80. Vietas, tā teikt, prognozēts. Tā kā, jā. Opa, tā kāds kritiens. Paldies, Jāni, tev par stāstījumu. Kaut ko nepaspēju pastāstīt? Jā, es īstenībā nepaspēju trīs tēmas. Ko tu vēl gribēji stāstīt? Es gribēju pastāstīt. Nu, tas tā par bijušiem notikumiem, kad LBL zelts tiek VFM, kad Laura Ikaunēns laboja Latvijas rekordu septiņciņā, ko viņa pārspēja pati savu rekordu un Aigas Grabuses rekordu, un kad vēl ir arī sākušies NHL fināli, kur Čihāga izvirzījies vadībā 1-0 par Tampa Bay. Pels un Kongi, pirmais finālists Jānis Asars ir savu mājasdarbu atrādījis. Niks Gaigalietis turpina. 2 minūtes. Aiziet tagad. Es gan vairāk pastāstīšu par vietējo spēlētāju sporta veidu dažādiem panākumiem un vairāk gan pastāstīšu par saviem mīļākajiem sporta veidiem basketbolu, tenisu un jāsāk ar to, protams, kad šobrīd karstākā tēma ir Porziņģis un NBA drafts. Ir gan spekulācijas par to, kā šis spēlētājs komunicē, gan arī par pašu spēlētāju iespējām tik draftētam, bet jāsaka par to, ka es uzskatu, man subjektīvais viedoklis, ka šis spēlētājs pēc pirmajiem šādiem izteikumiem nav jāsoda, jo es uzskatu viņa vecumā krist žurnālista ažiotāžā un spiedienam ir diezgan vienkārši un vienkārši šim spēlētājam noteikti gadījās kļūdīties, šī kļūda ir jāpiedod. Tālāk vēlos īstenībā pastāstīt par to, kad Latvijai šobrīd divi spēlētāji, kas Eiropas vadošajās basketbola līgās turpinot play-off cīņas. Tas ir Jānis Strelnieks, kurš savu komandu Brose Baskets tikko uzvarēja pusfinālu Vācijas attiecīgi, un Jānis Strelnieks rāda ļoti labu sniegumu, pēdējā spēlē gūsto 28 punktus, un patīkami redzēt to, ka šis spēlētājs ir pilnveidojies un vairāk spēlē arī kā combo guard, kas nozīmē, ka viņš ne tikai pilda saspēles vadītāja funkcijas, bet arī uzbrukošā aizsarga funkcijas. Tāpat ir jāuzslavēs Ojārs Siliņš, kurš ar Reggio Emilia komandu Itālijā ļoti, ļoti cīnās ar Brindisi komandu, un arī pats Ojārs Siliņš spēlē ļoti lielu spēles laiku, un attiecīgi arī netik daudz darbu dara uzbrukumā, cik daudz aizsardzībā. Par tenisu runājot, noteikti arī jāpiemina, kā kolēģis teica, French Open, kur nu, ir jau nonākuši gan sieviešu, gan vīriešiem pusfināli. Vīriešu konkurence no viennozīmīgi augstvērtīgu sniegumu rāda Djokovic, kurš pilnīgi visus, teikšu, tā žargonā sit ar 3-0. Sieviešu tenisā es ļoti ceru, ka mana favorīte Anna Ivanoviča tiks tālāk, kura spēlē šobrīd pusfinālu jau nospēlējuši pret Šafarovu, un otrā pusfinālā Bačinski ar Serenu. Un, protams, pie sieviešu tenisa ir jāpiemina mūsu Anastasija Sevastovas pirmā uzvara šogad pār top 100 spēlētāju.
paldies. Niks Gaigalietis arī mājas darbi ir atrādījis. Viedoklis arī ir izteikts. Viedoklis arī ir izteikts. Pirmais rauns ir noslēdzies. Nu, ļoti, ļoti labi. Kā jūs vērtējat viens otru, Jāni? Ko tu saki par Nika stāstījumu? Man liekas, ka Nikam sanāca labāk, viņam bija mazāks uztraukums. Un, Nika, kā tev likās par Jāni? Ko Jānis stāstīja, kā tu vērtēji, ja tu klausītos sporta ziņas? Vispār es uzskatu, ka viņam sanāk tieši labāk šī balss, viss un stāstījums. Par zināšanām šobrīd vēl grūti spriest, bet katrā ziņā pretinieks ļoti nopietns un patīkami dzirdēt, ka tiešām ir ļoti labi vispār seja parāda. Nu, paši, nu, uzdejosim viņu dansu ar pašo pretinieku nākamās dziesmas laikā, un tad jau otrais rauns būs pats. Aha, pirmais rauns ir aiz muguras, vēl trīs rauni priekšā. Es esmu uztraukties. Rauns. Otrajā raundā katram uzdosim piecus jautājumus, un uz kuriem mēs gaidām arī, protams, ka pareizās atbildes. Ja iepriekš sāka Jānis, nu tad šoreiz ķersimies klāt Nikam. Niko, vai tu esi gatavs saviem pieciem jautājumiem? Ceru, ka kā vismaz uz vienu atbildēšu, tā kā nu gatavs nezinu esmu, bet nu centiešos. Bet ja tu domā, atceries, ka mēs esam rādio, tad tu drīkst domāt skaļi, un mēs tev uzreiz nav tā kā jāblieža atbilde, bet tu vari apdomāt nedaudz un nu, tādu saprātīgu ilgumu, tad arī saki. Okay. Okay. Nu, Leža. Aiziet pirmais jautājums. Pirmais jautājums, ar kuru komandu Latvijas vīriešu valstvienība spēlējusi visbiežāk? Tā, mans viedoklis, ka tā varētu būt Lietuvas valstvienība. Kas ir mūsu kaimiņiem. Tas ir tavs galējais? Vēl apdomāšu šī skaļa domāšana. Tā. Tieši ir Eiropas čempionātos vai kopumā visās kopumā. Spēlēs? Visās kopumā spēlēs, visās spēlēs kopā ņemot. Okei. Okay. Atbilde? Tomēr noslēgšos vairāk uz ziemeļu kaimiņiem, igauņiem, kas ir. Nu, te pagaid, nu te Lietuva vai Igaunija? Es tomēr ņemšu Igauniju kaut kā mans... Nē, pagaidiet, Lietuva. Okei, okay, viss, galvārds Lietuva. Tātad, tagad galvārds. Lietuva. Atbilde ir pieņemta un atbilde nav pareizi. Igaunija, 91 spēle. Igauni, nu neko. Nākamais jautājums Jānim. Kurš Latvijas futbola izlases spēlētājs ir aizvedījis visvairāk spēlētājs? Pagamēj. Nē, tev jāuzdod Nikam pareiz, jautājums. Jā. Nik, tev otrais jautājums, piedod. Bet jautājums ir tas pats, ko es tikko teicu. Kurš Latvijas futbola izlases spēlētājs ir aizvedījis visvairāk spēļu izlasē? Jā, pieci jautājumi sērija pagaidām tikai Nikam, pēc tam pieci jautājumi būs arī Jānim. Spēlētājs, kurš vēl šobrīd aktīvi spēlē vai kopumā? Es nezinu, vai viņš aktīvi spēlē šobrīd. Manuprāt, kopumā. Tad man ir galē atbilde Vitālijs Stafjevs. Pilnīgi pareizi. Otrais jautājums ir atbildēts pareizi. Trešais jautājums Kristīnas Kan. Cik reižu Bostonas maratonā ir uzvarējis Jeļena Prokapčuka? Maratons nav spēcīgākā joma, bet cik pausu galiem esmu sekojis, redzējis, tad ja nemaldos divas reizes. Tav galē atbilde. Es man uzdodu šo pretjautājumu, tas man liek šaubīties, bet nu okei. Okay. Nē, var nē. Okei, divas reizes lejiet. Nevienu šajā maratonā viņa ir divas otrās vietas un divreiz viņa uzvarējusi Ņujorkas maratonā. Ļūdījos. Ceturtais jautājums. Kuri latviešu spēlētāji ir piedalījušies Stanley kausa izcīņas finālsērijas spēlēs? Viens no tiem ir Sandis Ozoliņš. Pareizi. Otrs ir Kaspars Daugaviņš. Man ir bišķi cita atbildi. Bostonas Bruins sastāvā viņš gadījumā nepiedalījās Stanley kausa finālā. Bija tā. Jā, man šķiet, ka jums ir... Un vēl kāds? Un, ja nemaldos, tad Artūrs Irbi ir pēdējais. Jā, nu tieši tā, šos divus es gribēju dzirdēt. Sāns Ozoliņš un Artūrs Irbi ir. Bet arī Daugaviņš ir piedalījies, jā, un viņš vēl... Gandrīz izšķīra spēles likteni. Viņš neiemet vēl tādu ļoti svarīgu golu. Ļoti labi. Un piektais jautājums Nikam ir... UEFA Čempionu līgas ar tituliem bagātākais futbola klubs ir... Varu kļūdīties, bet es domāju, ka Madrids Reāli. Tieši pilnīgi tā. Pareizi. Otrais rauns. Tā, Nika, es gribētu aicināt tevi teikt taviem atbalstītājiem, lai īziņas nesūti, jo šodien mēs ar īziņām neko nenoskaidrosim, jo par Niku jau mums te sāk nākt SMS balsojums. Šodien SMS balsojums nav, tā kā šīs balsis netiks ieskaitītas. Bet mēs esam otrajā raundā un nākamie pieci jautājumi ir Jānim. Aiziet, Jāni, cik zelta medaļu vasaras un ziemas olimpiskajās spēlēs ir izcīnījuši Latvijas sportisti?
Cik zelta medaļu vasaras un ziemas olimpiskajās spēlēs ir izcīnījuši Latvijas sportisti? Varam paskaitīt kopā. Tā, tagad zelta medaļa? Jā. Es palīdzēt nevaru, jā. tu vari, bet... Es tā baigu zātrā pateikšu, bet trīs? Vienam kungam ir trīs, ir vēl kāds kungs. Nē, jā, tieši trīs. Tā jau arī ir. Igaus Vikros vienreiz un Māršu Trombergu divreiz. Jā. Es atlaižu sevi no radio ringa. Otrs jautājums Jānim. Es esmu uztraukusies, vairs neredzu skaidrs. Otrs jautājums Jānim. LBL čempionu tituliem bagātākā komanda. Un cik to titulu ir, varbūt nosaukt? Vai? Tas būs BK Ventspils. Ar... Precīzi, nu tad papildus vēl iespēja iegūt bonusiņu, tad tas neskaitīsies, bet nu tu var... 8-9. 9 čempionu titulu, pilnīgi pareizi, Jāni. Trešais jautājums. Labākā vieta Latvijas hokeja izlasēja pasaules čempionātā hokejā ir 7. Cik reižu ir sasniegta šī vieta? Jānis domām. Labākā vieta Latvijas vienreiz, hokeja laikam, tas izlasēja bija, pasaules čempionātā 7. Čempionātā. Uh-huh. Vienreiz, iespējams, tas bija... Nē, Maskavas čempionātā tas nebija, bet manuprāt bija vēl viena. Nu, es teikšu divas reizes. Tu esi pārliecināts? Tā tad nav pareizi. Nē. Nu, tāpat kā Nikam. Mēs esam paredzami. Nē, nu, Nikam ar mēs tur to lietu Igaunī īsti tur tā. Tad paliec pie divām. Jānim? Jā. Atbildi pieņemt, atbildi nav pareizi. Tās ir 3.97., 2004. un 2009. gadā. Jānim, 4. jautājums. Kurš hokejists guva pirmos vārtus Latvijas hokeja izlases labā pēc neatkarības atgūšanas? Aleksandrs Beļovskis. Vai arī nē, es pārdomu, es varu Oļegs Neruks. Nu, nav neviens Aigars Ciprus. Ok, to es nebūtu pat zinājis. Tātad 4. jautājums tev mīnusiņš, bet nu ir iespēja dabūt vēl vienu punktu jautājumā numur 5. Kristīne, tas ir šāds. Augstākā vieta, kur sasniegus Latvijas futbola izlase FIFA rangā ir? Grūts jautājums. FIFA rangs, Latvijas futbola izlase, augstākā vieta. Nu, visticamāk, tas būs kaut kad 2004. Gadā, bet kura vieta, nu, es to nevarēšu pateikt. Nu, nezinu, 40. No, 2009. Pasaki desmitu, skaitu desmitu. 4.10. Jā, nu tas arī būs 4.10. Mēs šo atbildi pieņemsim un ieskaidīsim kā pareizi, jo jautājums 45. Tiešām bija. No grūta. Mēs teicu 4.4. Jā, arī Niks atbalsts, ka mēs ieskaitām. Kungi, jā. Abi kungi ir atbildējuši no 5 jautājumiem uz 3 jautājumiem pareizi. Jautājumi ir grūti. Tad neizšķirt šobrīd, jā? Viņi neizšķirt sīva cīņa. Man sāk nepatikt šis. Paga, man tieši patīk. Kaut kā baigi. Man viņi abi patīk. Nu jā, nu labi. Kā ir, kā saka, tā ir. Pagaidām divi raundi ļoti līdzīgi. Mums priekšā vēl divi raundi. Trešajā raundā šoreiz nebūs aklās vistiņas, bet gan apgalvojumi, uz kuriem būs jāsaka, vai nu tas apgalvojums ir patiesi vai nē. Ceturtajā raundā atkal būs komentēšanas iespēja, šoreiz gan nedaudz ar humoru piesitienu, lai jau tā jautrāk tajā finālā. Un atgādinu, ka jau pavisam drīz mēs ķersimies klāt balsošanai. Bet vēl līdz tam dziesma, ziņas un tad jau turpinām. Radījums. Jau veselu minūti, kā ir atklāts triecienu balsojums par Radio Ring pirmās sezonas uzvarētāju. Kur var balsot? E punkts uz Sleep Svītra Radio Rings kopā. Twitterī un Facebookā varat meklēt šo linku un balsot. Balsot, bet jāsaka, balsojums ilgs tikai un vienīgi 15 minūtes un precīzi bez 10:07 mēs balsojumam liksim punktu. Tā kā ej un atbalsti dalībnieku, kurš tev šķiet nu viss tāds nu labākais eksperts, vai ne? Vai nu Jānis Asars vai Niks Gaigalietis meklē viņu vārdus e-punkts uz Sleep Svītra Radio Rings un atbalst vienu no viņiem. Tā, pirmais rauns ir galā, otrais rauns ir galā. Kas ir nākamais rauns, Nik? Ir vai nav? Trešais. Saucās trešais rauns. Trešais rauns. Saucās tik tiešām ir vai nav apgalvojuma rauns, kurā katram no jums būs 5 apgalvojumi. Jums ir jāsaka, ir tā vai nav. Kristīne, ar ko mēs sākam? Nu, sāksim mēs ar Jāni, iepriekš sākām ar Niku, vai tā? Sāksim ar Jāni. Jāni, vai tu esi gatavs? Protams, jā. Vienmēr gatavs, vai ne? Pirmā atbilde pareizi, jā. Pirmā atbilde pareizi ieskaitām. 5 apgalvojumi aiziet tagad. Gunta Baško, kā Latvijas sieviešu izlases spēlētāja, ir aizvadījusi visvairāk spēļu Latvijas izlasē. Jā. Atbilde pieņemta, atbilde pareiza. 160. Otrais jautājums, jeb...
Apgalvojums. Apgalvojums, jā, pareizi. 1924. Gadā Latvija piedalījās Olimpiskajās spēlēs. Nē. Piedalījās gan. Atbildi pieņemt un nav pareiza. Jā, šeit mēs jums nebūs garais jā, vai tiešām tā domājam. Pirmo Eurobasket spēli Latvijas vīriešu basketbola izlase Rīgā aizvadīs pret Vāciju. Nē. Atbildi pieņemt un atbilde pareiza. Jā, pret Beļģiju. Ceturtais apgalvojums. Uvs Helmanis Latvijas vīriešu izlasē ir aizvadījis tieši 100 spēles. Nē. Atbilde pieņemta un atbilde ir pareiza. Tieši tā, 184. Un piektais apgalvojums ir? Pirmais pasaules čempionāts basketbolā notika ASV. Nē. Nē. Atbilde pieņemta, atbilde pareiza. Argentīnā. Tā, nu cik tad tur sanāk? Četras pareizi atbildes no pieciem apgalvojumiem. Ļoti labi, manuprāt. Ļoti labi. Trešais rauns. Niks jau bišķiņ sabijies, ne? O, nē, nē, nē. Visi paša rokā šobrīd. Pieci apgalvojumi Nikam aiziet tagad. Pirmais apgalvojums. Futbola klubs Skonto pēdējo reizi uzvarēja Latvijas čempionātā futbolā 2010. Gadā. Jā. Pilnīgi pareizi. Otrais apgalvojums pēdējo divu pasaules floorbola čempionātu. Latvijas izlases komandas kapteins ir bijis Jānis Jānsons. Nē. Atbildi pieņemt un atbildi ir pareiza. Kurš tad? Oskars Firmanis. Trešais apgalvojums. Martins Dukurs ir triumfējis 6 reizes Eiropas čempionātā skeletonā. Nē. Atbilde ir pieņemta, atbilde nav pareizi. Jā. Pasaules. Jā, tātad viņam ir trīs zelta pasaules čempionātā, divi olimpiskie sudrabi un 6 pasaules kausa izcīņas kopumā. Tā, ceturtais apgalvojums Nikam. Aneta Jēkabsone Žogot spēlē ar Ķīnu. Pret Ķīnu pārsniedza 3000 gūto punktu robežu. Jā. Atbildi pieņemta, atbildi nav pareiza. Viņa pārsniedza 2000 gūto punktu robežu un tagad 2048 viņas kontā gūtie punkti. Nu ko, vēl piektais apgalvojums ir tas skan šādi. Mareks Mauriņš kļuva par Alders LBL izslēgšanas spēļu turnīra vērtīgāko spēlētāju. Nē, uzvārds ir nepareizs. Atbildi pieņemta, atbildi pareizs. Kāds ir pareizais uzvārds? Meijeris. Nu, redz, viņa drīz Mauriņš. Redz, ka uzmanīgi jāklausās. Tā, kā mums ir pēc trešā raunda ar Jānim, punktiem? Jānim ir par 4? Vienu, vai vienu, Jānim ir par vienu pareizu atbildi vairāk. Nikam 3 pareizes no 5, Jānim 4 pareizes no 5. Nu, ko tad principā sanāk, ka šobrīd Niks izvirzās vadībā? Nikam ir... Nē, Jānis izvirzās. Ai, kam man jūk jau. Jānis izvirzās vadībā. Pa vienu milimetriņu izvirzās vadībā, vai ne? Tā tad atgādinām, ka klausītāji tagad viss ir jūsu rokās. Vai nu pilnībā atdot Jānim visas balsis, vai tomēr, kā saka, atļaut Nikam uzvarēt šajā te internet balsojumā. Ja būs tāda situācija, tad mēs lūksim arī zvanītājus, klausītājus, nejaušos. Es pagaidām nemaz neskatos, kas tur notiek, nemaz negribu redzēt. Pēc 9 minūtēm mēs liekam punktu balsojumam internetā, tātad viss, kas tev ir jādara, ir jāieiet un jānobalso par Niku vai par Jāni. ei.uz/radiorings meklē šo te saiti jeb linku arī mūsu sociālajos tīklos. Vēl nepilns 9 minūtes. Labi, nu tad aiziet arī startējam pavisam īso, bet tomēr... Radioringu. Atcerieties, kungi, jūs redzēsiet uz ekrāna kaut ko, ko nu jūs tur redzēsiet, un aiz katra teikuma ir jāsaka, es esmu baiga labs. Mēs sakosim līdz, vai jūs tiešām teiksiet pēc katra teikuma, es esmu baiga labs, un tas, kurš būs tāds veiklāks, nu tas arī šajā raundā plūkstos uzvars, Laurs, vai ne? Tā, nu tagad man ir... Kurš sāks? Jā, izdomājiet, kurš sāks no jums? Ar klasisko metodu, jā. Akmešēs, papīrīts, viens, divi un trīs. Labi. Modevu sevi. Akmeņšēris, papīrīts, 1, 2, 3. Tātad sāk. Uzvarēs vai zaudēs? Es sāku, okei. Okay. Niks sāks. Redzamā boksa cīņas un baiga labs. Melnodanes cīkstonis ir viennozīmīgi. Šobrīd izskatās... Nē, boksa, ko es kļūdījos, tā ir... Es esmu baiga labs. Esmu baiga labs. Tas ir wrestlings un attiecīgi... Cīņa ir ļoti līdzīga, esmu baigi labs, baltais spēlētājs, wow, ļoti iespaidīgu sitienu izdara, esmu baigi labs, stils gan šim spēlētājiem ir ļoti, ļoti nekvalitatīvs, wow, kas pa paņēma no Melandana spēlētāja atlētas mums augstākajā līmenī, esmu baigi labs, un šeit gan vairāk šajā sporta veidā redzami šovi elementi, esmu baigi labs, un baltais cīkstonis,
ir labāks un ar esmu baigi labs. Paldies! Paldies! Tā. Tiešām bija baigi labs! Tiešām viss bija kārtībā. Un pazuda ar skaņu, bet es domāju, ka skaņu Niks ļoti labi arī nodemonstrēja. Nu ko, arī Jānim šobrīd dodam iespēju pakomentēt kādu sporta veidu. Un tātad mēs redzam basketbolu, esam baigi labs, un tas spēlē Milwaukee Bucks ar Atlantas Hawks komandām. Mēs esam baigi labs. Un šeit, ko mēs šeit redzam, Atlantas 3-punktu līderi Kyle Korveru. Es esmu baigi labs, kurš vienas ceturtdaļas laikā realizē vesels 11 tālmetienus NBA spēlē, kas ir sezonas rekords. Esmu baigi labs. Kā mēs un ne tikai tas, ka viņš realizē 11 tālmetienus, bet ar 100% precizitāti šos tālmetienus realizē. Jā, tad mēs redzam spēli. Šobrīd rezultāti spēlē ir 61-51 Atlantas labā. Esmu baigi labs. Un jā, ko varam pieminēt, ka Atlantā šogad NBA finālsērijā piekāpās, Austrum finālsērijā piekāpās Clevelandas Cavaliers komandai rezultātu 0-4, kas bija, kaut arī Atlanta bija Austrum konferences uzvarētāji. Esam baigi labi. Jānis Asars, dāmas un kungi, paldies arī Jāni tev. Niks Gaiglietis un Jānis Asars fināla balsojums turpinās vēl dažas minūtes. Kungi, paspiežam viens otram roku, šī ir bijusi kolosāla pirmā radio ringa sezona. Mēs aplaudējam jau tagad jums. Malači 4 raundi ir noslēgušies un, nu jā, burtiski pēc nākamās dziesmas, tad mēs arī uzzināsim, kurš tad plūks uzvaras laurus šajā reizē. Vēl ko vēlamies mums pateikt. Radio Rings, dārgie klausītāji, atgriezīsies jau 3. septembrī vasarā. Mēs Radio Rings dosies mazā atpūtā un jums jākrāja zināšanas, jo otrā sezona noteikti būs un tā sāksies 4. 3. septembrī. Bet kas notiks vasarā? Vasarā mēs arī nepaliksim bez sporta. Bet kādi būs mūsu vasaras sporta raidījumi, to jūs uzzināsiet nākam 4. pulkstenis 6. Ieslēgsiet 5 LV. Nu jā, tagad ejam dziesmā un tad jau uzzināsim, kurš tad būs uzvarētājs Radio Ring pirmajā sezonā. Pirmā sezona ir noslēgusies. Šis ir 10. Raidījums fināls, kurā tiekas Jānis Asars un Niks Gaigalietis. Un tad, nu, principā, ir jā, šo skaņu vai no ēterā palaist. Mums ir vēl 30 sekundes. Nē, nu, raidījums ir principā beidzies. Līdz balsojuma beigām sezona ir beigusies. Mēs divi super sporta neeksperti esam tikuši galā ar veselu sporta raidījumu. Nē, zikā, tāpēc mums ir tie eksperti vajadzīgi, tāpēc jo mēs viņus meklējam. Nu kā tam mēs bez eksperta? Sādāk, kas pieci brauc bez sporta, nu kas galīgi, tas par raidījumu? Galīgi, tas nav nekāds pieci brauc. Reči sēž pie stūras un pa sporta neko neviens neko nestāst. Nu tā arī nevar. Galīgi, tā nevar. Es domāju, ka Jānis un Niks piekritīs šim, vai ne? Vienozīmīgi. Sports jūsu dzīvēs ir joprojām un gan jau, ka nākotnē būs un ieņems to pašu svarīgāko vietu aiz leduskapa satura zināšanas un nezinu... Spiežu refresh, tā 50. Tā, viss. Balsojums ir beidzies, mājaslapā aptauju vairs nav aktīva. Un uzvarētājs ir... Tā, Kristīna, kā te mums tur ir gājis? Atgādinām iepriekšējos raundos, kur vajadzēja parādīt, nu, principā tādas tā zināšanas, bija jādod uz jautājumiem un arī uz mūsu apgalvojumiem jāpasaka, vai tas tā ir vai nav uzvarēja Jānis, vai ne? Jā. Jānim labāk veicās tieši vienā disciplīnā, kur bija jā un nē, jeb apgalvojuma spēle. Stāstījumi abiem diviem bija diezgan līdzvērtīgi, abi novērtēja viens otru par labāku esam, tas jau ir forši. Bet, nu redzi, klausītāji šodien nevis SMS veidā, bet balsojot mājaslapā, jūs izšķirāt, kurš ir labākais, kurš ir Radio Ring pirmā sezonas uzvarētājs. Un tas ir, kā tur bija, zinti, jo šovos visur vēl, ko tā ir forši sajūta, ka tu zini, reklāmas pauze. Tā kā mūsu kanālā reklāma nav, nebūs tad... Nu, uzvarētājs ir Jānis Asars! Jānis Asars ir Radio Ring uzvarētājs. Nu, Nik, nu kā ir, kāds sajūta? Visnotaļ, esmu guvis tikai pozitīvi no šī visa raidījuma un iegāz varbūt tas, kas pēdējā mēneša laikā mazāk arī sporta centrs un visas pārējās sportēles, ko parasti apmeklēju, bet nu, tas ir, protams, mana problēma un tīri savi personīgi apstākļi to liedza. Bet, nu,
Nu, fināla balsojuma rezultāts var pateikt procentuāli, tie ir 20 pret 80. Nu, visai iespaidīgi šodien klikšķi ir gājuši Jāņa Asara virzienā. Jāņa Asars, es neredzu nekādu prieku izteiksim tavā sejā vispār. Baigais besis. Nē, nav besis. Man ir prieks par sīvā cīņu, man tiešām jāsaka paldies savam konkurentam, un beidzot bija tiešām sīva cīņa. Nu, es nevaru nenovērtēt iepriekšējos trīs pretinieks, bet nu, tiešām šī bija sīvākā cīņa. Fināls. Šis bija fināls, un ekspertu duels šeit tiešām ir redzams. Jā. Kā jūs vērtējat, nu, tas tā kā pagaldiet pa spalvai, kā jūs vērtējat jautājumus uzdevumus šajā raidījumā? Viennozīmīgi bija ļoti īstenībā padziļinātāki kā citas reizes, un jautājumi bija tiešām grūti, bija daudz tieši vēstures jautājumu, kas tie tomēr ir ļoti sarežģīti no tā skatoties viedokļa, jo mūsdienu tomēr vairāk tiek sekots kā tomēr tā vēsture, un jautājumi tiešām 10 baļu skalā grūtības ziņā ir uz 9, jo 10 tiemēr ir vēl kur augt. Šitie bija āķīgi šitie. Āķīgi bija. Varēja just, kad es tur nebiju stāvējis klāt. Klau, vai, nu, gan jau, ka ir kāds draugs, rats, paziņa arī paskatījies, paklausījies, kaut ko ir komentējuši par jūsu dalību šajā te radio ringa šovā? Personīgi man bija ļoti pozitīvi un arī, kā saka, silta sirdī, ka ļoti daudz arī tālāki paziņas nāca klāt, pateica daudz labus vārdus un teica, ka seko līdzi, kas man tiešām bija ļoti patīkami un katrā ziņā bija daudz fanu un daudz arī tādi, kas gan kritiku, gan labus vārdus teica, katrā ziņā ļoti pozitīvi. Mm-hmm. Nu jā, man ļoti līdzīgi un arī sociālajos tīklos daudz tā kā atbalstīja un teica, ka nu, tiešām beidzot savas zināšanas bet, ir... Jā. Vispār, mēs esam tik priecīgi, ka tā sezona ir galā un varbūt mums ar to sportu vairs nebūs te jāsmērēja saviem diviem. Skaidrs, ka jūs esat tikuši pie Latvijas basketbola izlases pārbaudes spēļu apmeklējumiem, vai ne augustā? Uz visām pārbaudes spēlēm dosieties un Latvijas basketbola savienība ar jums sazināsies, tā kā varēsiet ņemt līdz kādu savu draugu vai sievu vai nu, kas tur pa ceļam gadīsies. Vai mīļāko, jā. Bet, Jānim, mēs pasniegsim šo te brīnišķīgo grāmatu no Latvijas basketbola, nu, Latvijas basketbola valsts vienības 90 spēles gados. 90 gados. Nu, kā tur teica, ir iekšā visu vēsturī, nu, paskaties ar visām bildēm un faktiem ļoti vērtīgi. Kā teica savienības pārstāvji, teica, turpini slīpēt savu, lai tas uzvarētājs turpini slīpēt savu erudīciju. Tā kā, apsveicam. Tā kā tur būs, var palūkt arī mūsu autogrāfus, ja ir tāda vēlēšanā. Protams, kā lūkšu. Un arī Nikam ir tāda neliela veicināšanas balva, lūk tāds, nu, tāds disks, laba mūzika, labam basketbolam. Tur ir iekšā visādas dziesmas. Tas super, arī... ļoti patīk dziedāt latviešu dziesmas, tā kā izcila balva, paldies. Bet es domāju, ka galvenā balva tomēr ir un paliek dalība šajā raidījumā, un es, man kaut kā ir tāds aizdoms, ka mēs ar šiem čaļiem vēl kaut kad varētu tikties. Man arī ir tāda aizdoma. Zini, sieviešu intuīcija parasti vai, nu, tā kā pareizi viss tur ir. Paldies, Niks Gaigalietis, Jānis Asars bija šovakar šeit finālā. Paldies vēlreiz jums liels un noteikti gaidam arī otro sezonu, kaut kad septembrī, kā jau te Kristīna mums te čivināja apkārt. Tas bija Radio Rings. Paldies. Radio Rings. Tu klausies 5 LV.